Plašākā auditorija izskaidroja, bet es to tāpēc skaidroju, ka nejaušības šeit nav, tad ir pārdomās uz kaut kā. Līdz ar to, vienkārši es uzskatu, ka Ieva vislabāk pati pastāstīs, bet vienkārši tā, lai man priekšies, kādā sakrība mums tas notiek. Un es gribētu tādu palūt, bet arī bišķi iebūt, kā saka, ieskicēt arī par to šobrīd to leģendāro sabiedrisko pēdējām komisiju, kas izskatīja Covid-19 stratēģijas notikumus. Tur ir ļoti loģisks tas, ko saka Ieva, un es pilnīgi atbalstu, man gluži tāds par domu. Mana saules ir Branda, bet es reiz gribētu salabot, ka es neesmu politiķis. Jā, viņš jau savu aktīvistu un jūrists. Es nevaru par aktīvistu nesauktu, bet es nevaru atrast, ja es man palīdzēsiet, tad es labprāt šo vārdu aktīvistu nomainīt ar tādu citu. Bet šobrīd... Tu mums vienkārši esi pirmā sieviete, Ieva, mums ir jūs pirmā sieviete. Bet katrā gadījumā es jums gribu pateikt jums paldies par uzaicinājumu. Vienmēr arī gribu paldies par jūsu atbalstu un jūsu īkšķu turēšanu šī procesa pozitīvā iznākšanā. Stāsts ir sekojošs, kā zināms, nedēļa atpakaļ bija pikets, kur faktiski bija divi piketi. Pirmais pikets bija pieteikts par to, lai Nīns Ušakovs uzmanības atbildības, jo Rīgas pilsētas būvvalde atrodās šobrīd, un arī ne tikai šobrīd, bet likuma pēc nolikuma atrodās Es biju tajā piketā piedalījos, kur es pieprasēju viņa atkāpšanās, jūs varat, tas būtu to godprātīgi un atbildīgi rīkstīgi. Protams, no šī cilvēka sagaidīt atbildīgi rīkstīgi un ļoti grūti, pēc mani plakāts atpaši bija balts un kūkājums, kur bija uzzīmētas mūsu balts kartīgs ar Nīvuša pa seju un storītību 54. Manuprāt, šie divi vārdi esmu balts un kūkājums, izsaka visu par šo cilvēku un droši vien šīs plakāts bija pietiekami liels, lai Ušako kungs viņu pamanītu arī pēc tam, kad pēc piketa mēs būsim mīrīgi sēdējā sēžu zālē. Uzreiz bija paprīti pateikt, arī otru pusi noteikti pastāstīšu jums par to, ka policija nāca klajā ar nepatiesu informāciju par to, ka es esmu pārkāpusi noteikums, iekšējas kārtības noteikums. Tas ir stāsts otrā daļa. Pirmā daļa ir tā, ka mēs bijām iekšpusē balkonā vairāki cilvēki. Lielākā daļā bijām mazāki plakāti. Mums plakāti bija vislielākais, kā apmēram kā tālfeli, kas mums uz sienas ir. Un, protams, no tālu šo plakātu ļoti labi varēja redzēt. Un tad, kad Nils Ušakovs šo plakātu paņēma savu telefonu, tālfiski kaut ko sāka rakstot. Kolēģi, kas sēdē blakus, lai nepareiz teikt, viņš būtu kolēģis, viņu pirmo reizi redzēja, bet cilvēks, kas ir mani blakus sēdēs, viņu teica, mums pēc skaits un tās minūtes, cik tad atbūs kā policija. Policija atnāca faktiski kādā minūtē 5-6. Viņa strauja virzījās tieši uz manu pusi, lai gan priekšā viņiem bija arī citi cilvēki, kas turēja plakātus, bet mani plakāts bija vislielākais. Šī darbība bija vērsta tieši pret mani. Redziet, mēs esam tādi likuma paklausīgi cilvēki. Policisti nāk pie mums un saka izdarīt to un to. Jūs jau parasti, jā, viss miers izdara. Bet es domāju, ka uz to arī tā policista darbība bija vērsta, bet ņemot vērā to, ka es esmu jurists un es zinu, ka viņam ir jāpaskaidro manas izvērdīšanas iemesls, ko tieši es esmu pārkāpus. Es uzdevu viņam ļoti mierīgi loģisku jautājumu. Cīnīgi man policisti, sakiet mums, ko es esmu pārkāpus, kāpēc man jāiet ārā. Viņš teica, jums ir jāiet ārā, bet kad jūs iziesiet, es jums pasāstīšu. Es teicu, jā, bet man vispirms ir jānoskaidro, ko es esmu pārkāpus, ko es esmu izdarījusi nepareiz. Es pildu rīkojumu, un tad viņš mani paņēma visu krēslu, izstumu uz pusi,
Un tad no tā krāsta man izlauza rokas, izcēl ārā un iznesa tādu kā. Kādēļ es to nedrīkst filmēt? Ja esi ārkārtīgi svarīgs. Nu, pa priekšu ir jāpaprast, vai viņa grib, vai viņa filmē arī. Viņa nevaļķam filmēt, tieši nav uzmanīgi. Es jums var pateikt. Tā taču ir svarīgi. Paldies, paldies. Latvijas kukuras kronikas liecība. No tā balda es sapratu. Ja viņa līdz nogalinās. Kā viņa pēc vēlās. Nedzirdēšu. Jā, mums jau tādā gadījumā bija valdās. Jā, pats, bet Laudi, lūdzu, bez aģitācijas. Pajautāsim ievai, tu gribi lai filmēt. Es jums pateikšu, nekojuši šī informācija, ko es jums stāstu, ir pieejama arī manā mājaslapā. Jā, jūs droši varat iet www.nl.lv, ja jūs varat kaut kur uzrasteikt uz tāplās, ja kādu mājaslapēs, lai paliek atmiņām. Tur ir pieejama absolūti brīva. Brānta.lv, mans uzvārds.lv. Un, ja gadījumā kāda rodās papildus jautājums, Bet tas, ko es vēlos teikt, ka, protams, policists nespēja paskaidrot savas rīcības motīvus, jo es zinu, un viņš ļoti labi to pašu zina, ka es neesmu neko pārkāpusi, un jā, man izlauza rokas un iztūmē faktiski ārā. Bet jūs varat atbildēt jautājumu, vai jūs gribētu, vai tikt līdzi? Nu, tas jau tika norunāts, un atbildi tikt mājas labi, jā, es skatīju. Ņemot vērā, ko ir jūs iekšējo kārtību, un redzot, un jūtot šīs te vibrācijas. Es domāju, ka lai paliek tā, kā jūs lēmāt, es cienīšu to, ko es esmu tā kā gadījumā šeit viesas, nevis kā savādā. Tas, ko es vēlos pateikt, ka mums priekšu neapšaubām bija pretlikumīga. Nākamā dienā policija nāca klajā ar paziņojumu, melnīgu paziņojumu Delfos Krievu versijā par to, ko man ir sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols. Man nav sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols. Par to man arī dokumenti, par to arī bija atzināts Saeimas cilvēktiesību komisijā izsauktais Rīgas pašvaldības policijas priekšnieks, un viņš apliecināja, ka administratīvā lieta ir uzsākta, bet lai būtu jums saprast, ko nozīmē administratīvā lieta uzsākta un ko nozīmē protokols sastādīt. Sastādīt protokols var būt tad, kad ir pārkāpums, bet administratīvā lieta tiek ierosināta priekš tā, lai noskaidrotu, vai ir pārkāpums. Šobrīd tiek apelēts pie tā, ka es esmu pārkāpus Rīgas domas noteikums, iekšējais kārtības noteikums, kas faktiski ir iekšējais noteikums un tie uz mani neatiecās. Bet ja arī mēs pieņemsim, ka šie noteikumus man attiecās, noteikumos ir teikts, ka jā, es neiegāju Rīgas domē, es neiegāju pa galveno ieju. Es iegāju no ielas puses, un ir tāds lifts, kur nav uzrakstīts, ka tur tikai dienesti ieja. Man ievedi mans kolēģis deputāts. Un šajos Rīgas domes saistošajos noteikumos ir rakstīts, ka cilvēki, kuri tiek ievesti ar Rīgas domes deputātu klātbūtnē, ir tiesīgi neiziet cauri drošības nepieciešamo to kameru, kur viņi tur pīkst to metālu drošības. Jā. Un tas ir saprotams, ka šobrīd tiek vilcināts apzināti laiks, un es uzrakstīju vairākas iesniegumus. Kopumā es uzrakstīju 5 iesniegumus par šo jautājumu. Es uzrakstīju vienu iesniegumu Rīgas pašvaldības policijas priekšniekam uzsākt dienestu pārbaudi. Dienestu pārbaudi ir uzsākta. Es uzrakstīju iesniegumu izvērtēt šo gadījumu no cilvēku tiesību aspekta brīvības vārds. Un mana vēlme, ko es palūdu savu attieksmi, Saeimas cilvēktiesību komisijai, jāsaka, ka viņi norāģēja visātrāk, jo viņi faktiski izskatīja manu iesniegumu jau uzreiz nākamā nedēļā. Protams, ka tur nav jautājumu, ka rezultāts no Saeimas cilvēktiesību komisijas būs pozitīvs, jo gan varam ministrijā, gan Saeimas juridiskais birojs paužu vienotu atbalstu tam, ka jebkurš vai es, vai jūs, vai divi, vai pieci cilvēki, mēs varam uzvilkt šodien krekliņus, un staigāt par īņģūs, tiem krekliņiem var būt rakstīt deju, kas man garšo kartupeļu. Man nepatīk Saeimā. Es mīlu valsts prezidentu. Vienalga. Bet, un man tas nav jāsaskaņo.
Un šajā gadījumā es varēju brīvi un drīkstēju brīvi atrasties Rīgas domē ar šo plakātu klusi paustu. Vēl kas ir ļoti svarīgi, ņemot vairāk, ka bija tomēr divi tikets, divi tikets bija pret dolējušos atkārtos. Šim tiketam, otram tiketam nebija saskaņota skaņas pastiprinoša līdzekļu izmantošana. Pašvaldības policija to zināja, bet pašvaldības policija pēc viņiem nevērsa. Pašvaldības policija klausīja Ušakova pavēlēja un vērsās pret tiem klusiem cilvēkiem, kas sēdē zālē un mierīgi pauda savu nostāju. Tas ir ļoti svarīgi, jo faktiski šobrīd Rīgā, kā es vakar teicu, tiek dibināta valsts valstī. Man saka, ka ir nodibināta, un tādā gadījumā es vēlos teikt, ka tāda šobrīd tiek nostiprināta. Jo, kā mēs zinām, policija ir jāpūlē un jāstrādā tikai saskaņā atbilstošu likumu. Policija, policistām ir jābūt vārdu un sinonimā likuma kalps, bet šajā gadījumā nebija pamatota arī fiziska spēka pielietošana attiecībā pret mani. Un, protams, ka tas ir sodām, tā ir sodām līdzība, ko darīja policists. Un tāpēc arī Saeimas cilvēktiesību komisijā, kad Rīgas pašvaldības policijas priekšniekam tika jautāts, cik tad ilgs būs laiks nepieciešams dienas izmeklēšanai, viņi pateica likumu noteikto maksimumu – viens mēnesis. Par ko Saeimas komisijā ļoti smējās, kāpēc? Jo bija nākamais jautājums, tātad jums ir vajadzīgs vesels mēnesis, lai izprastītu pašiem no sevis pierakstus, ko jūs paši veicat Rīgas domē. Veselu mēnesi jums to vajag darīt. Nu, viņi teica, ka jā. Tāpēc komisija atgriezīsies pie šī iesnieguma izskatīšanas janvāra sākumā. Trešais iesniegums, ko es uzrakstīju, tas bija tiesības sargs. Ceturtais iesniegums, ko es uzrakstīju, ir pašai Rīgas domē drošības komitejā, ko vada Turlais dā. Un piektais iesniegums administratīvā tiesā par to, lai atzīt un policijas rīksim par pretiesību. Interesants fakts arī ir tas, ka Rīgas domes drošības komitejas priekšstādātājs tur, lai centās nokustēt šo iesniegumu. Iepriekšējā nedēļā ceturtdien, viņam ir katru ceturtdienu 11:00 sanākšana, un 11:00 es biju atnākusi uz viņu uz sēdi. Deputāti no Nacionālās apvienības un no vienotības paudot viennozīmīgu atbalstu aicināja Turlekungu šo jautājumu par manu iesniegumu izskatīšanu iekļaut darba kārtībā jau tajā ceturtdienā. Par ko interesanti komentāri bija no tā paša saskaņas centra un no Gods kalpot Rīgai, ka neviens šo iesniegumu nav redzējis. Respektīvi, priekšstādātājs to iesniegumu saņēma un ieliku plaukā savā vai kādā filtrē. Tāpēc mana nākamā rīcība bija tā, ka es aizsūtīju visiem elektroniski apkārtoti, visiem deputātiem no šīs komisijas, no šīs komitejas. Un, nu, tad skatīsimies, kas būs rītdien, rītdien būs ceturtdien, atkal būšu 11:00, bet loģiski šobrīd es neesmu saņēmusi no viņiem nekādu aicinātu, ka kaut kā tiks skatīts mums iesniegums skaidrs, ka tiks vilcināts laiks, lai sabiedrībā aizmirstu, lai sabiedrībā neinteresētos, un lai tas jautājums kļūtu neatklāts. Bet viņi nebija cerējuši, ka tas cilvēks, pret kuru vērsīsies šādā veidā, viņi nebija cerējuši, gaidījuši, ka tas cilvēks būs jurists, tas cilvēks būs zinošs, un tas cilvēks jau būs ar kaut kādu nelielu savu pieredzi. Tāpēc šī rīcība noteikti tiks vērtēta vairākās iestādēs. Kā jau teicu, ir izskanējusi maldīga informācija arī no pašvaldības policijas. Kā zināms, pašvaldības policijas priekšnieka vietnieks ir saskaņas, viņš ir kandidēts, manuprāt, šajās pašvaldības vēlēšanās no Gods kalpot Rīgai saraksta, no saskaņas centra saraksta. Tā kā mēs varam sagādīt no tās puses jūs brīvumus un ne tikai. Tas, kas attiecās uz manu saizrādīšanu no šīs te Rīgas domas ēkas pielietot fizisko spēku attiecībām, to, ko minēju par Zolitūdes, Sabiedrisko Zolitūdes komisijas, uzskatu, ka šī komisija nedrīkst saukties par sabiedrisko, jo vārds sabiedrisks tomēr
var tikt izmantots tajā gadījumā, ja cilvēkam ir sabiedrības mandāts. Šajā gadījumā komisijas tapšanas, nodibināšanas process ir metis uz pašu komisiju tik milzīgi lielu ēnu, ka labākais, ko šobrīd komisijas locekļi var darīt, ir atkāpties. Jā, es esmu to dzirdējusi savu domu par šo, ko šobrīd saku, es izteicu 15:00 no rīta Facebooka profilā sociālajā, un tam bija liela atsaucība, un, nu, nezinu, vai manis mudināts, vai arī citi, es saprotu, ka arī advokāts Lūdzenis, vai kā viņam tas pareizs uzvārts, lai neaizmainot cilvēku, viņš arī ir pieteicis šo pašu lūgumu atkāpties. Un bija man arī Twitterī saruna ar pašu Inesu Vojku par to, ka es izteicu savu domu, ka labākais, ko šobrīd, tas, ka komisija ir vajadzīga, tas ir skaidrs, viņa ir vajadzīga. Traģēdijas cēloņus ir jāizpērta. Jāizpērta ne tikai cēloņus, jāizpērta arī valsts iestāžu un pašvaldības iestāžu darbību attiecībā ar cilvēkiem. Jo mēs neesam gatavi un nebijām, un arī iespēju būsim, ja neanalizēsim šo situāciju, kā rīkoties šajā situācijā, tad naudas līdzekļi ir sadziedoti, bet cietušie vairs ir gluži nav precīzi zināms un apzinātas viņu vajadzības nav. Bet tas, ko šobrīd vajadzētu izdarīt komisijas locekļiem, noteikti atkāpties, atvainoties, atzīt kļūdu un pateikt, jā, esam kļūdījušies, lūdzu, atvainojiet. Mēs dodam iespēju citiem nāk sabiedrības vārdā un izmantot šos traģēdijas cēloņus. Bet vai pietiks drosmes? Cerams, ka jā, kažot viņš parādīja pozitīvu piemēru, ka viņš cēja atvainoties sabiedrībai, kas ir svarīgi un vajadzīgi. Jo ja mēs runājam par sabiedrisko komisiju, kas izmantojas un sniegs tiksamu un apzinumu šajā gadījumā vārdam tiksamu, šajā gadījumā vārdam tiksamo ir īpašs svars, jo, lai vai kāds būtu atzinums, ja sabiedrība tam neticēs, tad komisija nesasniegs savus mērķus. Tā jau dāmas zini, mums ir pieņem saka, tu sklāvus to, kas ir jūs, un pēc tam ir jautājumi, mums būs turpinīt. Nu, visi no savas puses, Mēs runājas lūdzu pa jautājumiem, Andi, nevis pirms pēc tam dēļ. Nu, kā gribēju, tad ir ļoti prāt, ja tas ir teicis, tā summa, vienīgā summa atbilst tie 3000, bet tās nespēj pieskaitīt. Tad ļoti būtiski tā summa. Manā rīcībā ir šī tāme, un tāmes punkts numur 20 ir ekspertu atlīdzība, tātad ekspertu atziņums sastāda 3540 lato. No visas tās milzīgās summas ir vienīgi atrasts. No visas summas, kas tiek pieprasīta, tie ir 12000 lato, tad tikai 3540 ir ekspertu atziņuma paredzētā summa. Pārējās summas ir par telefonu, izmaksām, nevis tikai izmaksām, bet jaunu telefonu iebāzi, pleši, datori, papīra, smalcinātāji. Jā, varbūt tādā zemējā sūdzu, ne? Edzara, lūdzu. Man jautājums. Ka jums tur uzbrukulē, ka neviens samajā nebija? Ziniet, neviens nebija paredzējis policists, un neviens nebija gaidījis, absolūti. Tas notika tā, tik baldonīgi, tik nepārprotim asi, neviens nevarēja paspēt norādīt. Un saprotiet, ja arī, protams, lapus bija, bet arī tie sēdēja mēmi un nevarēja saprast, kas notiek, jo katru dienu tu neredzi tik spāju pēdējās. Pēdējās, jau tas bija šo, jau atbildēja. Jūs pateicāt arī, ka Rīgā tiek notiprināts valsts valstī, tas bija ļoti interesanti. Varbūt, es atvaļu. Jautājums ir, kā mēs? Mēs tagad arī mēģinām notiprināt latviešu valsti, Latvijas valstī, lai mēs varētu savā vietā, savā veidā latvisko dzīves ziņu reālīmēt bez mazvai, ja? Valsts atvaļātā vēlāk, bet nu vismaz savā kopienā sāk. Un jautājums tad jums būtu, cik jūs domājat, ir tiecās valstis Latvijā? Cik jūs esat pamatījis?
tādas. Nu, pavisam noteikti saskaņas centrs nostiprina savas pozīcijas. Tas, ko mēs šobrīd varam izdarīt, mēs nevaram šodien nodibināt, mums ir jānostiprina. Tas, kas mums ir jānostiprina. Mūsu pamati un cilvēki, kas kalpo mūsu pamatiem un uztur šos pamatus, viņiem trūkst spēka. Un tāpēc mums, es uzskatu, katram cilvēkam ir jāvēlta sevi sabiedrībā. Es saprotu, tas skan pavisam tik ļoti jocīgi un varbūt no kāda sapņa, bet ja mēs katrs veltītu savam pilsonistiem pienākumam uz stundu un pasāstītu kaimiņam, kaimiņienai, draugam vai draudzinai par to, to vai to vai to un izdarīt to, to un to un to un ar savu piemēru, mēs parādīju, kā mēs, ko mēs un kā mēs un ko mēs darām, mēs kļūtu stiprāki. Saskaņas centra rīcībā, protams, ir liela nauda, nav noslēpums, ka viņi saņem naudas finansējumu regulāro, un nav noslēpums arī tas, ka rīdzinieku, nerīdzinieku biļetes, starp citu arī tā ir mana aktivitāte, kur es pieteicu, ka biļešu cenē jābūt vienotāji, ka nedrīkst dalīt un nodalīt Rīgu no lauku, un nebūs lauku, kā mēs vispār valsts, nebūs Rīgas. Un mēs tikai padziļināsim lauku reģionu nabadzību, tā nedrīkst dalīt. Tāpēc, bet redzam, neskatoties uz to, ka šie noteikumi, kurus viņš ir izdomājis, par šiem noteikumiem vēl nav sniegta, vai ministrijas atzinums vēl nav sniegts. Bet viņam jau ir gāzi grītā, viņš ir izsniedz rīdzinieku kartas, lai gan tie noteikumi vēl nav stājušās kartas. Paldies, kādu mēr. Jautājumi, bet nu jau visi ir izsmeļoši pateicis. Vēl jautājumi, to paši jautājumi, kurķinot, jo mums nav tās sajūtas, ka mums ir tā valsts, mums ir tā sajūtas, ka mums ir nosaktas tā valsts. Mums jāsaprot, ka mēs esam saimnieki un valsts mums ir. Jā, mēs mēģinām tagad uz tieši tā. Mēs sāks viens otrs pa kundas kundas, bet jau saimnieks un saimnieku, jā, tā vēl Bet, ja mēs varētu svarīgi saprast, un jūs ļoti vēl pateicāt, viņiem ir viena līdzekļa nauda. A kāpēc mums latviešiem nav, nu mēs esam putiski plikki, mums tur nav tāpēc, kur pulcēties, ja? Un kā jūs redzat, kā mēs varētu to jautājumu izdināt? Kā tas var būt, ka latvieši Latvijā ir plikki, ja? Un mums latvieši nevienē, bet nav latviešu biedrībā izvēlēt. Centrs, es domāju, daudz klikāks par mums, daudz klikāks. Mēs neesam partī, mēs esam latviešu biedrībā. Varbūt, ka mēs varētu to jautājumu. Mums metodi ir tā, mums ir sapulces jautājums tik uz dodas. Es domāju, ka sastienas centrs paši klipi nabagi, un tāpēc viņi arī zog naudu gan no Rīgas satiksmes, gan pieņem naudu un pieņem un meklē naudu, naudas līdzekļus no saviem cilvēkiem, kurus viņi iebīda amatos un tā arī tiek konkrēti teikts. Tu būsi tur, tu pildīsi man vienalga, kā dari un vada, kā tu gribi, 100 000 pensiju, tā partijas kontā jāiet. Diemžēl, bet godīga rīcība nevienmēr nes augus, bet nevienmēr uzreiz nes augus. Un mēs esam godīgi tauta. Un tas, par ko mums jācīnās par to, lai ar savu godīgumu mēs spējam ne tikai noturēt, bet arī nopelnīt, uzturēt un nepārkāpt sev un nenogurt sevi. Vēl bija divi jautājumi, vai tu būtu džentlmenis un vaidījis dāmu priekšu? Irēnu pēc tamām... Es domāju, ka pateikt tā no vēstule ļoti īsi, ja? Un es gribētu viņai iebilst, ja? Ka nevienu saskaņas centri. Ir šobrīd domā par to, mēs zinām, ka Reo un Reivs asiec ar vienotību un visi mūsu klikķi vārds ir patiesībā, ja jūs runājat par valsti, ka mēs šobrīd mums tur nezinu, kas ir, un viņi ir plikti, ja, tad mēs esam tikpat plikti kā baznīgi žodas, ja. Un es tomēr domāju, man tur ir par likumu, par tieši par šo tēmu mazliet, vai nevarētu kaut kādā brīdī to, teiksim, nosit, jo es saprotu, ka mēs cīnāmies, bet jums kaut kā jācīnās par konkrētām lietām, ja. Nevis teiksim, no pret uši, mēs kaut kā cīnāmies pret vienu kaut ko vai to kaut ko, mums ir kaut kā saskanīgi jāizdomā, kā mēs to darīsim.
Tā kā jautājums ir garš, mēģin kaut ko teikt, un tu nav sēst savu tekstu. Tas, ko es gribētu teikt, ka nedrīkst tā teikt, ka Zolotovas traģēdija bija laba, un nav šaubā viesnīgi, šaušanība viesnīgi, nedod Dievs pieredzē to vēlreiz. Bet tas, ko viņi mums parādīja, ka mēs spējam pārkāpt par kādām savām nedaudz varbūt iedomīgām lietām, bet rīkoties vienotni. Un līdzīgi es neesmu ne vienotības, ne Nacionālās apvienības piekritēja, un es jau teicu, ka partijām ar mūsu nosaukumiem un mūsu valstī, diemžēl, ir tikai nosaukums un nav satura. Bet tajā dienā, kad man izmeta ārā no Rīgas domas ar visiem mūsu spēku, es biju pārsteigta, patīkami pārsteigta, ka vienotība un Nacionāla apvienība absolūti vienoti rīkojās par to pieprasot momentālu pārtraukumu. Viņi pār galvai pār kaklam skrēja pie tā policista, bruka viņam virsū. Jā, protams, mēs protams varam runāt par to, ka nu, šeit sapkārā tās intereses, viņa intereses un manas intereses, jā, redzēs tā sanāca, ka tur un viņa atbalsta to manu darbību, es esmu par to, lai viņš atkāptos un redz man izpildu. Jā, varam runāt, bet viņu rīcība bija vienota. Viņi iepriekš to neviens nebija paredzējis, ka tā sanāca, bet viņu rīcība tajā bija vienota. Un tad, kad šādas Zolotovas traģēdijā mūsu rīcība bija vienota. Valsts un pašvaldības iestāžu rīcība bija nekā, bet mūsu rīcība. Mēs paši spējām norganizēt skalvas krīzes centrs, mēs norganizējam psiholoģisko policiju. Vēl kāds norganizēja siltas tējas, kāds norganizēja betru staigas pārtiku. Mēs esam spēks arī bez šīs kausa, kas faktiski ir, kas nosaka mūsu valsts politiku. Mēs pierādījām to, ka mēs spējām ārkārtas situācijā mobilizēties pat nesarunājot iepriekš un rīkoties vienotni. Tas ir mūsu spēks. Paldies! Vairāk laikam jautājumu nebija. Nē, mums nebija tāpēc, ka tas, ko viņi pateica, tas, ko gribēja tevi. Nē, nu tomēr tās varēsim pēc. Nē, tas ir tieši tas, ka viņi pateica vienotību un nacionālajā reizē. Tas bija tas, ko es gribēju izsakīt par to. Paldies! Vairāk jautājumu par to. Nu, paldies ar pastāstību! Tā kā tās lietas beigās vēl pateiksim arī plūdu, protams, pagaidām vēl stāstīju. Biedrība savās runas ir sapulcēs un pilna sapulcē tieši par to ir strādājuši šogad. Politikas secinājumi sapojušie pie stratēģijas un taktikas, kas varbūt nav piedalījušies un tev pašai. Mēs pilnīgi to atbalstam. Es domāju, es 8. janvārī arī sagatavosim savu patiešu, bet šeit ir sapojuši. Ka visaugstākā ideja neapšaubām tiesībām un taisnībām nav nozīmes, ja to neatbalst fizis vārā. Tātad mēs esam iedzējuši konkrēti vēl ar tavu pieredzi, tu esi cīnīsies ar aktīvu cīnes metodu. Sākumā, ko jau mums teica mobilā komandības jautāja Edgars, tātad sākumā nebija tas atbalsts, bet vēlāk vienojās. Mums ir pieņemts tā uz šo aktīvo cīņu, biedrībai jābūt tādam spēkam, kas ierodās dažu minūšu laikā, stundas laikā vairāk, tāds mobils spēks, mobils punkts, kur vienkārši atbraucis atbalstīts sabiedrības. Un tāds tiek veidots, tāds jau sen bija cerēts, un tas ir ļoti noderīgi. Kas šeit vēl ko biedrība ir iepriekš jau secinājusi, ir kādi trīs secinājumi. Un pirms secinājumiem vēl pa ko darbību. Mums ir vairākām organizācijām kodarbība, nu jau tojas 10 šīm organizācijām. Latviešu juristu biedrība ir tā. Ja jūs tās pazīstam, varam sapazīties, ir Māris Bērziņš vadītājs, un viņi arī grib, lai mēs sadarbotos kopā kodarbībā. Un tieši tas ir tas, ko latviešu juristiem būtu iespēja. Mums arī veidojas juristu komisija, ja tu vēlies, iznāk laika, tad es arī tās tādā. Šeit secinājumi ir tā, tātad viens, ka cīņā jābūt atbalstam vismaz no vienas valdošas partijas.
Šoreiz tā iznāca, ka tev divas reizes atbalstu divam. Ja tā sagadītos arī cīņā, ka nav ne no vienas, tad būtu tā kā 92. trešā gadā Rīgas latviešu biedrībā, ja varas bija absolūta padomu vara, un nebija neviens spēks, zemesārdas, kas ienāca atbalstīt, tos izmet ārā, aizsākas ienāca atbalstīt, tos izmet ārā, tā kā no tās, nu, no padomu varas nebija ko cerāt. Nu, tagad no postpadomu laikmeti ir tomēr jāatprot kādas darbība, un ļoti labi, ka jau tas ir izveidojies, bet izšķīgi, ka tev jau atbalsta Rīgā, lūk, tavu cīņu, kur ir arī mūsu kopēja cīņa, atbalsta šīs divas partijas. Otrais, jābūt mobilai pienītāji atbalstīt cīņu, lai jau teikt. Un trešais, pa juris apvienību, ko var mārķi bērni, pareiz teicu. Mums ir šajā sakarībā, ko tu teici, un kas šeit bija jautājumos, mums ir izstrādāts fundamentāls darbs, tas ir satversmes pārkāpums. Un te ir atbild uz to, bet ja ir kāds cits atbildes ar gatavojiem, bet nerunājiet rakstu. Ir atbild uz to, ko šeit teica. Okupanti neuzskata, ka šī ir viņu valsts. Protams, ka šī nav viņu valsts. Viņi piederīgi Krievijas impērijai, viņu valsts ir aizjūta. Latvieši nevar labākās gribas uzskatīt, ka šī ir viņu valsts. Jo šeit ir 500 tūkstoši okupanti un notiek satversmes pārkāpumi. 13 visrupjākie, ko atbalstīs, jebkurš jurists, kurš drīkst to publiski teikt. Bet ir arī viens jurists, kas varbūt to nedrīkst ar publiski, arī viņš atzīst un spēcīgs ir. Lūk, tātad tas ir mūsu mājas apparedzams, mēs arī izplatīsim. Un izplatām ar aicinājumu latviešiem tāvzemēm pasaulē. Tas, ko tu šeit teici, tas mums ir sagatavots viss tā lieta, kas šeit ir. Tu vienkārši savu aktīvo dzīvi to pārbaudīji, kā tas viss notiek. Un varu šie aicinājumi ieskatīties. Ja kaut kas ir uzlabojums, ja te jādod nākošā gadā kāds aicinājums, vai kopā strādāsim, ja mēs atnākos, mēs atbalstam neko Latviju. Un esam priecīgi, ka varēsim turpēc. Tāpēc ir kopdarbība veikt, un noslēgumā tiešām, kā mums teica, viņš šobrīd izgāja, no latviešu biedrības mēs tātad gatavosim līdz atskatām, mēs nākušajā uz viņas apulciju tev atbalstu, un vēl tiksimies uz tam laikam, un runas vīru sapulces vārdā, delegāts sapulces vārdā, jā, es tiešām sirsnieks paldies par tādu cīņu, un tā ir ļoti skaisti vērtīga cīņa, mēs arī cīnīsim. Tai ar mums ir organizācija, kas nav cīņas organizācija, bet mums atsevišķi pārvaldes, atsevišķi komisijas, kas to varēs izrīt. Varbūt tur valdi tajā stūrī var vēl iekārtot, lai tu nāc pie galva. Vai lūdzu? Paldies! Nu, lūk, tad ar šo mēs varam šo ievadu pabeigt. Un lai nebūtu, varbūt jātiek uz vēlāku laiku, Irēna ļoti gribēja. Nē, ne, nu es gribēju. Tu gribēji tagad, ja ir vēlāk. Tu vari tagad uzreiz. Es vispār negribu. Es gribu pateikt tikai vienu. Man žēl, ka tā, viņi vienojās tikai tāpēc, ka viņi kasās viens ar otru. Un nevis tāpēc, ka viņi aizstāv. Ja viņi tā būtu bijusi ar plakātu pret vienotību, ja, tam mēs gan redzētu, kas būtu. Tāpēc labi iedomā to vēstuli, es gribu vienu teikumu tomēr nolasīt to sāku. Tev jau palīk savu teksu. Nē, man nepalīk, es visu atdēlu tev. Jā, Irēna iesniedz vairākus rakstus, kas mums ir jāskatās. Nē, te ir raksts par to, ka es jau... Pat arī norādu, nolas. Jā, man ir... Andes nav pieredzējis, mēs neesam mēs neesam piknikā, kungi, kad mēs nevaram sarunāties tajā laikā, ka kāds no mums gatavojas vai uzstājas. Tad mums būs kālas un piknikas. Nu, tur ir cik... Nu, tu man daudz iedevi, es tev atdodu visu. Atdod visu, mēs mājām, iedod labi. Es gribētu pateikt skumji vienkārši tas, jo patiesībā man iznāk tā, ka tie tagad ir labi un šī tas ir slikts, bet patiesībā budīgi sakot šī vāra kaitē latviešu tautai un visnotaļ tā viena tā otra. Un es negribētu, ka mēs tenīgs budīgi sakot glaudam. Tā ir vēstu vārdu selitē, par ko es runāju jau pagājušajā sanākšanā, ka latviešu biedrības vārdā pieprasām, es no to tekstu, jo mēs runājām par to, ja? Pieprasām apkurēt reklāmu eņģeļu par Latviju, jo tas degradē valsts pastāviešanas jēga, proti, kas tā par valsti, kas nerūpējas par bērniem un vecāku gadu gājumu ļaudīm, kas tā par valsti, kas nevar atrast savā caurējā kabatā 40 tūkstoši lapu,
bērnu invalīdu atstēšanai. Tas devalvēja visus cilvēcības kritērijus, zūd valsts un tās pasāviešanas jēga šādā veidolā. Ir acīm redzot izveidojusies situācija, kad var teikt, esošā vara apdraud latviešu tautas pastāvēšanu. Saimtā likumdošanas institūcija ir salikusi nepareizs akcents visās tautsaimniecības jomās, sociālās un morālas jomās. Tā nesaudzē nemaz bērns, ne simgalus, par ko liecina arī PVN nodoklis uz pirmās nepieciešamības pārtikas precēm. Kā zinām, tad šo nodoklu nenosaka Eiropas Savienības regulas. To noteica katra valsts pēc saviem ieskatiem, un Latvijā PVN uz šīm precēm ir nesamierīgi augsts salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm. Ar to es gribēju teikt, ka mums te slavināt kādu no tām pie varas esošām partijām, ja, tas būtu pilnīgi muļķīgi. Es domāju, ka beidzot tiem, kas 20 pār pa 20 gadi ir faktiski iznīcinājuši. Viss pamatvērtības, kas ar likuma palīdzību mūs dezorganizējuši, ja? Un tie kaut kāds savs vārds nevien, es uzskatu, viņiem nevar teikt, nevien. Šeit es par likumu vēl runāju tālāk, bet tos es tev atdošu. Bet pārējo es devu sakarā citu ar to, ka mēs prasījām jau kultūras vietu dzīves ziņai. Jā, un es šeit mazliet ir jāprecizē, tas es iepriekš skatīts. Slavināšana nenotiek, mēs tik atsaucamies uz to, kad ir tīri politiski, taktiski, strateģiski, ne, bet taktiski ir jāskatās, kā var tomēr ar kādu valdošanu partiju, kur atrast kādus kopējus, kopsakarīgus punktus, jo citādāk vienkārši punkts nav tādas spēki, lai patreiz nonāktu tur, kur mēs varētu notiekt Latvijā. Latvijas likteni kādreiz vienu stundu mēs varam notiekt. Bet nu mūsu stratēģijā, kā jau jūs redzējāt uz rakstos, ir, kad organizācija jauk, jāsasliedz ir kārtīgs biedru skaits, jāmobilizējās, un tad mēs tos mērķis, kas mums ir, sasniegs. Paldies! Nu tad nākošais bār kārtīm pie šī vēl. Es skatos priekš uz to faktu, pastāstījāt un Irēna paplašināja. Es gribētu vēl paplašināt. Mums ir jāredz tendēns globālās, kāpēc tas tā notiek. Nepavēlu Leģa kungs un tie, kas sākotnē iedeva izstrādāto jau šo preambulu iekļaut kristīgās vērtības. Tas, ko Irēna viss uzskaitīja, nāk no tā šobrīd pasaules judaisms transformējās. Kristietība pildīs ļoti konkrētu funkciju nabadzības teoloģijas slavināšanu, svētā franciska ceļa popularizēšanu, jo šie te bagātais cilvēku zars, divi zari, par kuriem mēs runājam, viens no austrumiem, viens no rietumiem, ir izvēlējušies tātad zem Izraēļa vārda apvienot visas tautas, tādēļ nevajag brīnīties, kas ir globālis, nevajag brīnīties par šiem te nodokļiem un pabalstu iztrūkumu un nabadzībā dzīšanu un latviešu tautas ento tautu aplaupīšanas, jo kristietība tiks izmantot kā nomierināšanas ienocis, ideoloģija, lai mēs pieņemtu ar baudu savu nabadzību, lai mēs ģērtos kumpalās, lai mēs no pēdējām kapēkām būtu gatavi atteikties kaut kādu katastrofu brīžos, no mums izpiedīs cilvēcības pēdējās palietas. Tas ir globālais plāns, tas neatiec tikai uz Latviju, tā iznīcina entās valsts, izņemot Eiropas kodolu. Ja mēs varam redzēt mūsu kompaņonus, ja, vai tie būs Nacionāla apvienība, protams, tā būs Nacionāla apvienība, vismaz daļa no viņiem. Pārējie tie, kas šobrīd kalpo, un es konkrēti minēšu vienotību, kur kalpo rietumcionistiem, Ušakovs, viņi nav nabaga, aiz viņiem stāv visu Ušakovu naudu. Viņš pārdod šobrīd līdzmīgas Bašārinē, kas ir Ušakovs tie, viņš izpārdod Rīgu. Vienkārši izpārdot.
palētu. Viņi, bet mums nav bijis līdz galējiem nabadzībai, tas ir viņa plāns, un viņa nāks kā labdara un glābēja. Un pusi latvieši sašķelsies un balsos par viņu, otru pusi domās, ka glābiņš ir ietilis. Tas pats mums notiek Ukrainā. Tādēļ aizlieciet aiz ausis vienkārši, ka šie nodokļi viss ir vērsti uz to, ka mums jau jāsāk pieņemt mūsu nabadzību kā lielākā dienas vērtība, kā tas caur jo pasaules elita sastāvīs nelielu daļu, visiem pārējiem būs šīta franciska teoloģiskais pārns paredzēts priekš mūsu nomērnošanas. Bet ko mums darīt? Ko mums darīt? Tāpēc mēs esam sapulcējušies, lai gudrīs domā, ko mums darīt. Un meklēt kompaņos ar skaidru redzējumu, prātu un godu prātu. Un tādēļ viņi bijis tās no latviskām replībām. Kad tur viss ir kārtībā, tur ir vienota filozofija, reliģija un kultūra, jo, ja ir tikai kultūra ieren, es dzirdēju interesantas versijas jau no Krievijas, viņas mēs, ā, kas kultūra, ā, paņārma, nu, ja tu mums šis lišiņš var dada, nu, ā, dēl, kas kultūra, tikai, braukājot pa Vāciju, sniedzot ļoti interesants intervijas Krievijas politiķi, smējoties jautā, kādā veidā Krievija šobrīd darīs lūdīgu kultūras ceļu, kādā veidā jūs piespiedīsiet akceptēt Krievu kultūras ceļu visiem tiem čurkām, kas tur ir sabraukuši. Kādā veidā, tad jautājumu šo paliek pilnīgi uz atbildēm. Būsim gudri un vērosim notiekošo no jau vien labāk. Paldies, Ieva Skandar, mūsu pārējās sakas. Piekars ir pirmo reizi, redziet, mums tas līmenis laika augs. Es nevaru daudz šeit aicināt ļoti saprātīgus gudrus cilvēkus speciāli. Man izsaraks, kas tuvāka laikā jau uzaicina. Ja mēs paši vēl netiekam savu starpīgulā, tai runas vien delegāta sapulcija jāstrādā kā saima. Ar frakcijām, ar komisijām, precīzi. Pārējā laikā var visādi būt. Komisijas tiekās un dar. Pēc šeit jāstrādā ļoti augsts klases līmeni. Un pēc tā mēs tiecamies, un tā mēs ar strādājam. Lai katrs, kas atnāk, tā mums jātiek vismaz dažos mēnešos ir kārtība. Iekšēji. Lai katrs, kas atnāk, redz, ka šeit ir cilvēki, kas pārdzina dažādas spēks un precīzi dod atbildes uz visiem jautājumiem. Vai ir joprojām uztur to jautājumu par repliku, ko jau iegriežējuši? Es domāju, ka te iet runa par kultūru, jā? Par ekonomiku mēs runājam 23 gadus. Par kultūru mums beidzot jāsāk runāt. Tādā sakarā es jāsāk. Paldies! Tātad ir Saprovska dzīves ziņas. Komisija veido, lai mums ir pa dzīvi ziņu cilvēki. Biedrība, biedrības biedra, arī Rudas vīros ir šīs komisijas pārstāvi. Un kultūras komisija mums ir ļoti būtiska to, ka laikā tas ir mana tajā divu jautājumu ziņojumā iedīvs. Bet tagad ir tāds mazliet sarežģītāks brīdis, kad vēl nav noguduši. Tas viens rasinājums, kas nāca darba kārtībā klāt. Mans pienākums ir, un tas saucās vienības vadības ievēlēšanas procedūru. Mans pienākums ir pateikt, kāda tā procedūra ir un kā tas ir noticis. Un pēc tam mazliet jautājiem, kāda man būs un debats. Mēģināsim noslēgt šo papildus punktu kādās 15 minūtēs. Un tā mums apmēram sadalās, ka vienam jautājumam vairāk par 15 minūtēm debatam to. Ja mums neizdosies 15 minūtēs, tad uzveiksim uz beigām to jautājumu, jo Ievai arī būs jāsteicās, lai tu apmēram zini, kā mums ir visnotiek, es gribētu tikt pie tā pamitrētā. Pie tās gada atskaits un nākošā gada darbība, ko mēs esam darījuši, ko mēs esam paredzējuši. Nu, un šī sakarībā man jāsaka par šo punktu biedrības vadības ievēlēšanas procedūras. Procedūra ir no 1868. Gada statutiem ļoti vienkārši. Biedrība savā pilsapulcē izvēla runas vīru delegāta sapulce, tātad 36 cilvēkus. Un šie runas vīru delegāta sapulce
ir tā, kas vada vienības darbu līdz nākošai Elsa pulcē. Tātad mums ir divreiz gadā sapulce, vienreiz rudenī, vienreiz pavasarī. Mēs pagājušajā reizē ieskicējām pavasara datumus, jo rudens mums ir skaidrs. Jau no 92. Gada, 18. Novembrī, valsts svētkos, mēs atzīmējam valsts svētku sapulce. Tagad tādas tradīcijas uz pavasari nav. Šajā pavasarī mēs 16. Martā, tā bija tāda cīņas diena, un viņa ļoti agresīva mums izdevās kaut kā, mēs neviens nebijām gatavojušies. Cīnīties tajā dienā, un nu vēl savstarpēji, bet nu tā izdodās uzskatu dēļ. Bet ko lai dara arī tāda sapulce. Un tagad paliek nepabeigts jautājums, kas mums būs jāizmēr 8. Janvarī. Padomāsim vēl par to, bet ne šovakar. Tātad nākošā pirmsapulce vai būs 16. Martā vai 1. Maijā, tad, kad ir satversums sapulce. Sakā, mēs strādājām pie satversums ievērošanas, abi datumi ir labi. Precīzi ir pa 6 mēnešiem iznāk tā maija sapulce, bet tā kā mierīgā garā uz 8. To padomāsim. Nu lūk, un šī runas ir sapulce, kas ir biedrības vadība, ievēl arī izpildu orgānu valdi. Un valde strādā tātad pie talpas sagatavošanas, pie biedru zviešanas. Daži domā, ka valde var arī izslēgt biedru. Nu, valde nevienu biedru nevar izslēgt, var tikai runas ir delegāts sapulce izslēgā. Mēs ar to nekad neesam nodarbojušies un nenodarbosimies. Ja kaut kur jūs dzird vai lasas, ka kādu biedru tiek izslēgt no latviešu biedrības, tie ir visklajākie meli. Ja kāds pats izstājās vai kāds citiem asmeņiem nekādās, tā ir viņa darīšana. Bet nekad, nevienā sapulce, nekad nekāds lēmums nav bijis, ir sevišķi tagad pēc darbības atjaunošanas, ir kāds tikt izslēgts. Lūk, tātad pilnsapulce, runas ir delegāts sapulce un valde. Trīs līmeņi pārvaldīšana. Tieši tā kā valstī. Valstī tikai nenāk visi pilsoņi kopā. Bet ievēl tajās vēlēšanās, ka viņi it kā sanāk kopā, ievēl sājiem. Lūk, jūs patreiz atrodaties it kā latviešu biedrības sājums sēd atkopā. Un tā tas ir bijis mūžīgi, no 1868. Gada vairāk mūžu gada. Un tā mūsu pienākums ir to turpināt. Bet ir izpildāgans, tā kā valstī tas ir valdība, mums ir valde. Un no tā varbūt arī veidojušies no latviešu biedrības sevišķi to aizstāvu šo principu. Valsts vēmentās, senējas runas vīrs un sapratējas tās vietās, kad tā veidojās arī valsts. Nu, tas ir tas, kas man bija nepieciešams paskaidrot pa procedūru, kā ievēl biedrības vadību. Paldies, ka uzklausījāt, pagar iznāc, bet, nu, žēl, pateicu. Katra minūte mums ir dāk. O, nē, tikai 14 minūtes. Normāli, normāli. Jā. Paldies. Vai bija kādi jautājumi par procedūru kaut kur? Uzvar. Tātad es biju tās cilvēks, kas ir uzmanu šo punktu, un tas ir tāpēc, kad mēs ar Ilmāru šo biedrību arī dibinājām. Tas bija mūsu, kā citsīt, jāsaka, gara labojums. Un ļoti patīkami, ka šodien mēs pulcējamies diezgan kuplās skaitā, jo svarīgākais ir, lai mēs tiešām varētu pieņemt brīžus, parenus, jaunus vietus, kas biedrībā lielas kļūtas un kuriem šeit ir iespēja attīstīties un justies. Kā beidzot latviešiem, kuriem ir sava kopiena un kuri var dzīvot savā latviskajā dzīvesiņā. Un ka mēs mēģinām tagad izveidot šo organizāciju. Un mums, godīgi sakot, tas pavērdām ir gājis ļoti švaki jāatzīstās ir. Un es tagad esmu domājusi, kā mēs to visu varētu uzlabot ar lielu atbildību, jo tā nu bija un ar, ka mēs tev šo organizāciju pacēlām un atlānojām. Un es arī esmu dibinātāju valdes locekle un rakstvede. Un ar šo pašu pienākumu man ir jāatzīst, kad 9 valdes locekļi pēc statūtiem, ja? Un diemžēl šie vairākums no šiem 9 valdes locekļiem 5 būtu, ja? Bet mums nav izdevies gada laikā pieņemt 45 biedrus, lai varētu kādu pilnsapulci uzrīkot. Un šīs divas sapulces, ko Ilmārs ir ļoti varonīgi un skaisti rīkojas, viņas varētu teikt, var atzīt tikai kā ģenerālu mēģinājumu vienam kārtīgam nākošās sapulces procesam, pie kura mums vajadzētu izstrādāt ļoti kārtīgu metodi, lai nebūtu tik gauži bēdīgi, kā tas ir bijis, kad pēdējā 18. Novembra pasākumā, kad ir iebēl 36 runas vīrs, ir teicis, ka tucis no viņiem ir iebēlējuši, balsojuši tikai paši pa sevi, atrada
viens balsojums bez. Un vispār nav arī tie paši 45 bijuši no valdes vairākuma uzņēmumi, kā statūtos ir teikts, ja? Ne pirmajā sapulcē, ne otrajā. Un tāpat tās ir arī tas fakts, kad ļoti priecājos dzirdēt, kad Ilmārs ir izmainījis, ka vairs viņa vietas neizslēgts, bet divi cilvēki šeit cirkulē tas papīrs, ar kur tas ir parakstīt, kas ir uzfilmēts iepriekšējā 3. Decembra sapulcē, kur Kušners un Harijs Kronbergs bija paredzēts uz izslēgšanu ar kaut kādiem radām mediju procesiem, kas ir abi ļoti spēcīgi. Kušners pat ir dibinātājs un Harijs ļoti intelektuāls, spēcīgs cilvēks. Tukšu vai lakvāri. Jā. Un šitādi gājieni vadībā, protams, ir neapsūtējami, ka tieši cilvēki, kas ir aktīvi, tiek izterorizēti ārā, tāpēc, ka viņi ir tā vadības konkurenti. Ja? Un tāpēc mums vajadzētu tomēr padomāt, mums vajag atrast cilvēku, kas varētu vadībā vadīt šīs pasaules šos pasākumus, kā jau tas ir parādīts tajos statūkos, ārkārtīgi liela ir tā slodze uz to vadītāju, ja? Un vajadzētu būt tādam vadītājam, kurš nav autoritārs un nav agresīvs, un lai visi cilvēki uztos brīnišķīgi, un lai būtu procesi demokrātiski. Un vēl ir viena lieta, ko es atklāju, pērkot statūtus. Šeit es varu jums parādīt 24. Gada statūti izdrukāti Latvijas bibliotēkā, ja? Oriģināls. Un šeit ir 38. Gada statūti. Un tur ir rakstīts, godīgi sakot, ka priekšsēdētāji ievēl uz vienu gadu. Ja? Un nezinu, kāpēc tajos statūtos, ko mēs dabūjām, kas ir kā esot oriģināls, ka tur ir uz 3 gadiem. To mums arī vajadzētu padiskutēt, jo tā ir tāda, mums ir tāda sanācis, ka tā iznāk kā tas viss, ka pēc viena cilvēka prāta te viss notiek, un tas nevarētu būt atviešu biedrības kārs. Tāpat tās es gribētu piebilst, ka tie video, ko es veidojos, man ir tas kanāls Free Latvijas, ka Latviešu biedrības mājaslapā visi video, kas tur atrodās, ir manas filmēti, ja? Un es varētu sākt uzstādīt autortiesības un nekļūt tagad novākt, tāpēc, ka jūs ir neelegāni iztrukties pēc mani, ja? Bet es, protams, esmu ļoti vīluši cilvēks, un ļauj viņus publicēt un lūdzu izmantojot, ja? Bet tikai nevar tā agresīva pret cilvēkiem izpēties un nenovērtēt savu latviešu cilvēku milzīgu iegūtību, ko mēs esam darījuši, lai varētu šeit pulcēties demokrātiskā procesā, ja? Mums vajag tādām, kur procesām, kur mēs visi jūtamies, jā, šeit es aiziešu, un šeit ir mana kopija. Un šeit man uzklausīs, un šeit man būs komisija, un tādēļ jābūt vadībā. Un tāpēc arī es personīgi vēlētos, jo es esmu zinātnieks un metodiski. Metodika ir vissvarīgākais. Ir jābūt kristāli skaidrai metodei, kā mēs atlasām personālu vadībai. Tāpat tās runas vīri, viņiem ir jābūt 2 mēneši iepriekš jau, ja? Jābūt mājaslapā viņu profilam. Gan kāda viņa pagātne, gan kāda viņa kompetence, kāda ir lojalitātes kontrakts ar latviešu tautu, un kāda ir tā pati apņemšanās, ko viņa taisās darīt, kāds ir tā rīcības plāns, jo šobrīd tas bija vienkārši kāds notiek, ja? Pilnīgi nepieņemam. Tad cilvēki nenāks, profesionāli cilvēki nenāks, ka tas notiek tādā zemā līmenī, ja? Un tāpat tās nedrīkst notikt nekādu naidas lūdzināšanu pret citām tautām, jo latviešu biedrības galvenais uzdevums ir, lai mēs latvieši varētu noteikt lojalitātes kontraktu ar citām etniskām grupām mūsu Latvijas teritorijā. Un tad, kad mēs noslēgsim lojalitātes kontraktu, un patiks, jā, mēs dzīvojam šo zemē, mēs esam lojālis pamatstautai latviešiem, tad mums izveidosies Latvijas nācija. Un šo Latvijas nāciju mums ir jāizveid, tas būtu tas svarīgākais. Nevis mēs viens otram lopas virsū un kaucies, ja? Tad mēs varēsim šeit būt veidzot saimnieki, un mums būs sabiedrotie lojāli arī no pārējām etniskām grupām, ja? Un tas arī ir tajos statūtos viss pateikts, ja? Pats galvenais šeit arī ir teikts, ka mūsu galvenais uzdevums ir piekopt vietu savstarpējās apjūts, ja? Mums jānāk šeit ar
ar vienu soli, kur tas lidojot, jāielīgo šeit un jāapskāja vienam otru, ja, ka mēs beidzot esam kopā, ka mēs beidzot varam kopā strādāt. Ja? Un mums ir metodas jāvēl, kā atgūt savas bankas izveidot, ja, kas mums nozērts, mums kā atgūt mēdījus, kā atgūt savu zemi, savus mežus. Ja? Tas viss, kas ir paredzēts arī tās komisijas. Un pats galvenais uzdevums ir veidot tās komisijas. Un diemžēl patreiz tas centrālais darbs, kā veidot komisijas, arī nav izdevies šogad. Ja? Un es ļoti gribu mudināt mūs. Es esmu arī iesniegusi uzņēmumu reģistrā, paskaidrojumu, kāpēc mums ir tik smagi gājis, jo šeit ir bijušas vairākas organizācijas, veco stratēģiju uzliek mūsu kopcentieniem. Ja? Mēs nevaram darīt, kā mēs esam darījuši 25 gadus. Mēs esam pie sasistas silas. Mums ir jādara daudz labāk, lai mūsu bērni atgrieztos no ārzemēm. Lai viņiem šeit būtu milzīgas saimniecības, kur viņi var vairoties un jauno kaudzi mēs varam audzināt. Ja? Un liels paldies, ka man neviens nepārtrauca, kas ir ļoti patīkami. Bet es vēl gribēju pateikt vienu lietu, kad attiecībā par šīm divām sapulcēm, kas ir bijušas, ja, šie mēģinājumi veidot šīs pilsapulces, ja, tad tur arī notika nomēlošanas kampaņa pret, nevaram mēs tā strādāt, ja, mums ir jāmīl vienam otru, mēs nevaram nomēlošanas viens otru. Tāpat tās tur ievēlēja, taču tos mēģināja ievēlēt, ja iepriekšējā pavasarī sapulcē tur runas vīrs. Mēs kāpēc tur uzlika kaut kādu strīpu, un cilvēki, kad bija 12 balsis balsojuši, neskatoties uz visām kampaņām, netika runas vīros, bet tiem nu bija pēdējā sapulcē pat ar vienu balsu, kur paši par sevi balsojuši, un visi ir ievēlēti. Ja? Tas ir pilnīgi nepieļaujami. Ja? Un pēc tam šie cilvēki, pēc tam vēl to priekšsēdētāju, tas neiet krastā galīgi. Ja? Un es vienkārši no vēlu mums visiem strādāt tagad kopā, lai izveidot vien riktīgi labu pilsapulci un atrast vienas labu vadību, ja, kur metodiski viss ir caurspīdīgi, tāpēc ir ļoti labi filmēt. Ja. Tāpēc, ka tas ir dokumentālais video, viņš visu patiesi, ar protokolu var, mums visu laiku piemānam protokoliem. Ar dokumentālo video vienu nevar piemānam. Ja. Un tā ir vēsturiski, varētu, kā mēs esam te cīnījušies, lai izglābtu savu kopienu, ja? Mums tik smagi mums iet, bet mēs esam malāči tomēr, ja? Mēs cīnāmies un... Kāda kopiena, no? Paldies, no laivī, pabeidz! Latvieši ir kopiena? Tu tauns tādas lietas, tur ir neuzkaldzinies. Nē, tā ir atkal uzbruk. Tam mēģinās laivī pabeidz. Ko tu runā? Laivī pabeidz, es zinu, ka nevalā atļausi, cik tev vēl minūtes laikā? Vai, kad man lūdzu, kur ir kaut viena kopiena, kur varētu cilvēks arī un šitā viņām neuzbruk? Nedabatējam. Lūdzu, pabeidz. Viena ir uzbruk. Cik tev minūtes? Es varu viņam atbildēt. Jā, tas ir tāds nosaka par kopienu. Un pats galvenais mums ir neuzbrūt par sīkumiem un neuzkārties un ar nāzi nemesties visu. Tas ir šausmīgs raksturs latviešiem. Viņi atradīs vienu detaļu tavā brīnišķīgajā veikumā un uzreiz metīsies par to detaļu pilnīgi sadurs tev enerģētiski. Ja? Un mums vajag pacelt vienam otru. Ja? Paldies, tev visi, jā. Tu līdz sāksies izbrukums. Es jau vēl dzīvēju, ka mēs nevaram, mums ir kaut kāds rebonētās. Ilmār, vai dziesmu nodziedāt, lai visiem ir izvibrējās? Nē, bet viss jau ir normāli. Dziesmas, es domāju, ka noslēguma daļa. Nu, te ir tā. Daži jau noturējās, daži noturējās. Elementāra kārtība ir tomēr jāpēc. Tajā vietā, kas saka, ka mēs esam malači, tiek uz šitā malača bāze, vispār ir cilvēku mīlēšanas bāze, tiek totāli mali izputīti. Kā? Nopasiet? Es tevi pārtraucu. Paldies. Biedrība strādā pēc saviem 1000
1968. gadā izveidota un 38. gadā apstiprināta ja Latvijas tieslietu sabiedrisko lietu ministrija. Nekāda cita metodika nav vajadzīga. Nekādi citi, kā padomu laikā un inkvizīcijas uz pieres lapusiem rakstīt, kas jāizpildi, kas jāuzstāda katru cilvēku šeit, tādi nav paredzēti. Nevar jau 24. gada statūts un 38. gada statūts. Pēdējie 38. gada un tie ir reģistrāti un mēs ar mēs tiem skatām. Ļoti elementā vieta. Un līdz ko kāds cilvēks uz jebkuru brīdi gribēs kaut ko tur mainīt, tas ir tāpēc, kā satvērts. Atnāk vienu varu mainīs, atnāk otru varu trešu. Nu, te pat jau pielietojam. Nu, tiešām. Nu, mums ir skaidrs visos dokumentos rakstīts latviešu tautu. Mēs no Birkļa vājam, tad no Birkļa sapraukam, izdomājam jaunas nosaukums. Protams, ka šeit šādi kvalificētā sapulce daudz ar cilvēkiem, tas nav pieņemt. Kas attiecās uz pilsapulce, mēs nesam tiesīgi apspriest pilsapulces gaitu, ko pilsapulce darīs. Mūsu tiesības un pienākums ir izpildīt pilsapulces vārdu. Tos arī mēs darām. Nākošā pilsapulce varēs skatīties par iepriekšējām pilsapulcēm. Nākošais. Valdē jānodarbojas ar vietu uzņemšanu, bet pilsapulce un Rumas vīras sapulce var gan izslēgt vīrus, gan uzņēmu. Tas ir tiesības. Un pilsapulce, ja līdz šim, tas arī manā ziņojumā būs palāk, ir pārpa simts biedri ir aktivizējušies pilsapulce, sarakstos ir iekšā pilsapulce, viņas atzinos par biedriem. Visi kārtībā tādī jomā. Tas pats nevar jaukt, es jau pagājušajā sapulce teicu, uz Stūrgalvīkšiem nav tīsmēr. Pagājušajā sapulce vēlēja visus Rumas vīrus, bet 16. martā pieņēma lēmumu, ka papildināt Rumas vīrus sastāvu, un tur tad jābūt kvalificētam vairākam. Nevis tad, kad vēl visus. Jā, mēs neizvirzījām visus 36, varēja katrs, ko viņš vēlas, ierakstīt klāt, bet tāds ir pilsapulce tiesības. Šeit martā, kur bija tā svītra un ieradu kāds no cilvēkiem Rumas vīrus sapulcēs un vietības biedri. Nu, ko lai dara? Jo mēs jau nezinājām, cik aktivizēsies vēl tie, kas iepriekš bija Rumas vīri. Un totāli meli teikumā mēs ar Ilmāru dibinājām biedrību. Nu, Ilmārs nekādīgi. 1868. gadā nedzīvo. Ja kāds cits ir dzīvojis ir otro vai trešo dzīvotāju, tad cits dažu. Nu, atjaunoju, nu. Šitā nav Rīgas latviešu biedrība. Šitā ir latviešu biedrība, tā ir jauna juridiska organizācija. Es tev nepārtraucu, mēģinu būt tik mīļi, kā tu teici, ar mīlestību nepārtraucu. Papildiet ar mīlestību. Arī ne, to var pēc tam papildināt. Mums ir zināms, reglaments. Diemžēl notika tā spēle, kā labs un sieva, kā tur spēlēs ar vārnu. Mēs vienojamies visi, kas bija ģimnaši. Ka mēs atjaunojam to statuts un atjaunojam to darbību. Tas jau bija sen zināt. Tikai nebija līdzekļi, lai to izdarītu. Tas jau mums ir valda nementāli, citiem mums vien. Visi jau iepriekš darīs. Un tad, kad apsolīja mums kādu personu, ka varēs finansēt visu to biedrības līdzi, tad mēs arī ķērāmies pat. Protams, ne šis, ne pārējais solījumi netika taisīt, netika izpildīt. Un ja kāds saka, ka ir gājis švaki, varbūt, ka kādam cilvēkam gājis švaki. Tā ir viņa personīga darīšana. Biedrībai visi ir visaugstākā līmenī, jūs redzētu arī Rumas vīru delegātu sapulces, viss noteikti tagad pēc statutiem. Un vēl tikai vienīgi pēdējais punkts, kas arī pāris pats uz šī taisa. Tika atkal kārtējā reizi malots, un mali nekad nevar tik pieļaut. Ne bez pamatlikuma, ne citiem likumiem, ne bez biedrības statuta. Tika teikts, ka sākumā izslēdz, un nu ir pārtraukušis. Tas pat rakstīs, ka jūzēs. Devītais pants, kur nav runa ar pārtraukumu. Te ir rakstīts, biedrs izstājas no biedrības, un tālāk ir rakstīts, kādēļ viņš izstājas. Un viens no tiem iemesliem, ja viņš nemaksā biedrnaudas, tad viņš izstājas,
Ja viņš vienu naudu samaksā, ja vienībai nodarījis kādu zaudējumus, viņš to saklīdzi. Un runas vīru delegāti sapulcam, ka viņi var uzņēmt par vienu. Visi ir visi elementi. Bet lūk šo 9. Statutu paragrāfu iztulkot, kāds tas var sākt. Nu, nedrīkst būt tādi nav, un kas teiks pat ir dzimtenē. Bet tātad latviešu biedrības lieta ir latviešu biedrības vietu rokās un darbībā. Un tas nav tā tikai paņēmis no galvas. Tas vīrs, Kaucīt, kas teica, ka runas vienis spēks rokā. Viņš bija pats biedrībā no dibināšanas brīža, Matijs Kaucīt un runas vīrs. Viņš zināja to, ko viņš romānos rakt. Tiešām spēks ir. Un spēks ir tik liels, ka viņš ir biedrībā jārespektē. Biedrībā jārespektē tikai divas lietas. Trešo var arī nerespektēt, tas ir kārtības rūpes. Ja pārkārt kārtības rūpes, šodien mums ir tāds svinīgāks sanāks, to tā neskaita, tad viņš iemaksā to vienu lapu pa pārkārtumu, biedrības labā, ir galva uzvaršanas labā, un tā būs turpinās. Bet divas lietas, ko nedrīkst pārkārt. Nedrīkst pārkārt valsts pamatlikumu, tur bija latviešu tautas sauti viņi par latviešu kopiem, vai kā citādāk. Ne pret vienu svešu mēs nevēršamies. Mēs rakstam skaidru un aizšķalas dokumentos, cik šeit ir okupantu, ko viņi nodarīšu, un kāds savu teikt notiek, un kā okupanti Rīgas domē pret Latviju vēršas. Un to mēs seņem esam konstatējuši šeit. Runas vīru delegāts sapulcē, tāpēc nav tā, tie ir mani. Kad nā, katrs runā pieteicis, ko viņš vēlas, tā nav. Iet uz komisiju, dibina komisiju, izstrādā komisiju savus dokumentus. Un iesniedz, kad tavu dokumentus, kā šeit ir iesniedz, kad citi ir iesnieguši, arī dītotais skaitā, iesniedz gatavu dokumentu no komisijas, un tad to izskat. Ja iesniedz viens cilvēks, mēs jau izskatījām pagājušu sapulcē, divus sapulcē tēvē. Ja tas dokuments ir absurdisks, pēc būtības nav pieņemams pēc biedrības statutiem un pēc viss tā, kas notiek Latvijas, tad vienkārši tādiem dokumentiem nopašiem. Kas ir? Bet tātad vispirms ir darbs komisija. Ja ir talāms kādam nodibināt komisiju, viņš dibīja šo komisiju, strādā kopā, un tā viņam jānotiek. Šī nav tā vieta, kur nāk ar kādu momentīgu priekšnikumu, vai kādu uzmetumu, vai kaut ko tā. Šī, vai sarējumā tas kādreiz ir dzirdēts, tā nekad bija. Lūk, tās ir tās atbildes, pirms ķeramies pie nākošā punkta. Vai kādam ir vēl kādi jautājumi? Bija garam, kur šo nav, man būs par citu. Par citu būs, jā. Nu, šīnī sakarībā pieklātos, kas jau tā? Tas būtu attiecībā uz vienu jau un uz otru jau. Kādreiz komunistu laikos, kad mēs 88. Gadā līdz pat, kad mēs te nodibinājās tā brīvā padomu Latviju, mēs gājām ar plakātiem bez kādām pieteikšanām un bez kā. Nu, vienīgi mums viņus plēsa kopā pretinieki. Nu, otra teātra daļa, tāpēc, ka šito tajā laikā bija atļauts, to, tas bija tā nolēmta, sionisti bija nolēmusi, lai taisa trobeli, tāpēc, ka tagad Ukraina taisa, un stāvē pretī, bet tagad nevar viņi labu plakātiņu uzlikt, kam balts un pūkains, viņai rāva ārā, viņu lauza rokas, jebkurš tagad, kad uzies nelaikā, salauzies rokas. Un tas ir viss cionistu plāts, mēs bija tikai cionistu teātra aktieri, tad tajā laikā mums atļaujums vicināt tos plakāts. Tagad, kad viņi tikuši pie varas, visas žīdi cionistu pederastu banda, tagad mūsu valdība viņiem kalpo. Un mums nav nekāda šitie labestība pret šitiem iebrucējiem un cionistu pakalpiņiem vajadzīgi. Mums viņi ir jāniecina dienā un pret viņiem jāiet. Un viņam uz ielas pati jāpasaka, kas viņš tā cīk. Paldies jautājums bija. Nu šobrīd mēs īstenam vairāk paši sevi, kā kādus citus. Tur ir vēl jautājumi. Jautājums, man varētu parādīt skatumplos, kur ir parādīts, ka pilsapulce var pieņemt biedrus. Šeit ir tikai rakstīts, ka valde var pieņemt biedrus. To mēs apspriedīsim pilsapulce, bet neapspriedīsim šeit. Tur ir rakstīts konkrēts pāns, ka pilsapulce ir tiesības izlēmt jebkuru jautājumu. Izlasi pats statuts, kurus es jau lācu. Tātad man būtu jānodarbojas šeit statutē. Ja tu gribi, es atvainoju ar sapulce, bet šī ir vienīgā reize, kas tev mācīšu statutu. Nevajag jau, mierīga tā mācīšu. No jau ir pusotra gada pagājuši, un tu joprojām nezinu lietas. Mierīgi.
izlasām, ko ir pilsa? Vietra pilsa. Tas ir 11. Par. Un tur stāv rakstīts, ko pilsa to visu dara. Pirmām kārtām sasaukt viņu valdi. To pilsa būs, ja? Jā, es sapratu to punktu, viņš ir pie tā pašiem pilsa būs notiek divreiz gadā, pārskats apskatīšanai, komisijas ziņojuma balts, runas vīra priekšlikuma izskriešanai, biedrības priekšnieku, runas vīra balts locekļu vēlēšanai, revizijas komisija locekļu vēlēšanai, piedomāks noteikšanu apšanu par. Un tālāk saku, kā arī citu steidzīgu jautājumu izšķiršanai. Jebkurš steidzīgs jautājums. Un lūdzu vairāk nepavot, un lūdzu vairāk neaprot tās sapulca muļķīgiem jautājumiem. Tātad jebkurš pilsa pulsa. Steidzīgs. Jā, tas ir steidzīgs. Ja nav biedrībā pietiekoši žālus biedru apcākuši, tad viņi nāk uz pilsa pulsa, nepildi simtiem dokumentu, jo mums nav kur rīk labot, un pilsa pulsa viņus akceptē no pilsa pulsa biedru. Un tas ir pilsa pulsa tiesības, mums nav tiesības apspriest pilsa pulsa lietu. Paldies par jautājumu, te ir atbildi lūdzu, kas ir. Lūdzu, apsēdies, tos jautājums ir izbeigts. Sēdies! Sēdies, divi, tu nezini, statuts noliet, tu statuts nosmājās pats. Es esmu brīvu cilvēks, es neesmu tauts vērks cilvēks. Nevis vērks, bet ir jātos savus darba kārtības. Tu tikko pagājušo sapulce teici, ka ņemsam līdz cilvēks. Viss, viss! Mēs mērēji skatījāmies, neskatīsimies viss vakar stokot, mēs iemācīs. Lūdzu, noliet statuts! Mums ir jāturpina darba kārtība. Es viņai kaut ko daru, es nedaršu izpēju šo paradu. Nākošais jautājums ir Dieva. Ja kā pilnīgi atkrītu, beigās var es būt. Tātad, ir jāpabeidz jautājumu nozdem, jautājumu atbildu saņem. Viss būs apsēties, man vairāk jautājiem ieliet, ja ir, tad iedzīt. Nē, nu nevar simt jautājums pēc kārts, un jautājums ir rīt. Jā, jo tas ir citrēt, jā, jā. Vārts ielēs kārtājums. Uzklausīsim vienu. Esam turpinām darba kārtību. Uzklausīt un iepskalīt. Es draugu cīmbiem nomierināmies savstarpēdēs un vēlēmies. Ja man nav līdzā sakanā skatīs, nenozīmē, ka mēs ar dažu lapus priekšu dzērējām. Nožēlojami. Jā, lūdzu, paldies. Lūdzu. Tātad vārds tālāk ir ievēskalīt. Kā mēs jau noskaidrojām, latvieši radoši un tehnoloģi cilvēki. Uzsāksim ar to, vienmēr paturēsim to prātā. Visi mēs domām būt vīri. Mēs kāpēc un kāpēc tik līdz nav tā baigi, no tieši tā kā tu domā, mēs nevaram vienoties. Ja? Paturēsim to prātā, tā ir mūsu jau problēma. Bet, Vita, tu zini, varbūt pārējais zini, ka man principā ir liels pacietības, man vairs, es tomēr gribētu mazliet tomēr izteikties. Es esmu pamanījusi, ka tev nesas prāts nodarboties nemitīvi ar intrigām, absurdo teoriju propagandu, neizpratni par situāciju vai tīši prātīgu, ļaunprātīgu. Tu izmanto video ļoti neadekvātos un manipulatīvos nolūkos. Nemitīgi vērs melīgus apgalvojumus pret vadības stilu, tā ka tiešām cilvēks, kurš naktīm raksta šos dokumentus, strādā, un viņa pacietības mērs arī, lai ka viņš tomēr nav ne mutants, vēl ne kaut kāda robotizēta būtne, bet tikai cilvēks latvietis. No kurš ir? Jā, un vienu, kas attiec 16. Martu un uz visiem šīm lietām, tu aizskrēji no mums pazudi uz vairāk kā pusgadu, un es nezinu par kādu stilu un metodēm pārējo tu vari spriest, jo tu nenāc. Vienu dienu pirms 16. Martu tu man pati zvanīji un lūdzu sagatavot runu. Es viņu sagatavoju,
pateica, man ievēlē, pēc trim dienām tu mums aiz muguras visiem sarīkoji savu sapulci pie sevis mājās un pasludināja 16. marta sapulci par nelikumību. Šobrīd arī 18. novembra sapulci tu pasludini par nelikumību un tu nemitīgi turpini patiešām melot. Un mans pienākums ir vienkārši darīt zinām pārējiem to, vai nu lūk tevi apdomāties un neārdīt visu, jo tu stāsti par abstrakto, vispār aptverošo mīlestību, nediferencēto ar okupantiem un pārējiem, mēs neesam kopiena, un nezinu, kāds tev ir lojalitātes kontrakts ar latviešu tautu, bet izskatās, ka te kaut kas nav kārtībā, jo Jurim vismaz ir 20 cilvēku atrakstījuši vēstules par to, ka viņi nenāks Latvijas biedrību, kamēr tur būs bīt rietumi, jo viņiem nav pieņemums nemitīgā šķeltniecība zem vārdiem medus mērus, bet medus mērus nākārtošanas mutē saldāk nepaliek. Un tādēļ vai nu mēs strādājam, vai tu visai uzsver, ka tu esi zinātniec, lūdzu, dibini savu Baltijas jūras ekoloģijas biedrību, tu jau esi kāds septiņas nodibinājusi un fondus. Viņi visi kaut kā dīvaini funkcionē un nav sasnieguši nekādu rezultātu, tikai šķeļ latviešu. Un tik ilgi tā nav ir turpināsies. Es vienkārši konstatēju, tu zini, mana attieksme pret tevi ir pati labāk. Varbūt nepiksi to nē. Tā nav nē, tā ir atbilde taviem murgiem. Tiešām es pirmo reizi pateikšu, tā ir atbilde taviem murgiem. Un lūdzu filmēt. Tu nedzīvo Latvijā, tu dzīvo kaut kuri. Mans piedāvājums ir tikai, cik viņa izmanto šos te video, liekot kaut kādos citos saitos un tā tālāk izgriežot. Kā mēs tevi noklausījāmies, Vita, tā tevi jau noklausās? Tādēļ lūdzu sīrosim filmē savā guļam istabā, vānas istabā, toaletē vai zoodārzā. Bet ne te, kur mēs apspriežam mūs tādēļ patiešām vitāls. Mēs jau esam uz izdzīvošanas galējās robežas. Varbūt mēs vēl kaut ko varam glābt, bet šādi es neredzu vienkārši vajadzību. Ja mēs tev lūdzam nefilmēt, tu pagriez kameru pret mani, pret citiem, un tad tu jautā, Ievai, tu jau pajautāji, vai viņi grib, lai viņi filmē, man tu nepajautāji. Tas ir viss. Liels paldies! Liels paldies! Nevarēšu pietikties vairāk sapulcēs, jums būs miers, jūs varēsiet turpināt darīt visu kā parasti, ja? Un es vairāk nepalīdzēšu jums savā pasākumu, ja? Bet es turpināšu mājaslapā labie.lv izstrādāt metodi, ja? Kā varētu atlasīt kārtīgus personāla atlases metodikas komisiju, ja? Un es jūs iesaucēšu šeit, šajā slepenajā organizācijā, kur vedrības filmēt, ja? Un es to darīšu pat atbalu vienkārši, bet es joprojām strādāšu latviešu biedrībā, jā, un sakārtu šo metodiku, un piedāvāšu jums, ja jums ir nepatiks, jums ir nelietosiet, protams, jā, bet tieši tāpēc, ka es esmu vēl tieši, es esmu atgriezusies, kādā uz sirdu un mēs vēl tieši tādus, jā, mums. Jā, paldies. Jā, un tas, ka šeit cilvēki neprot to novērtēt, tas ir tiešām skatīs, jā. Un tas, ka jūs visu laiku atrodat vāru cilvēkiem, kuri jau sagrāvuši visas iespējā iepriekšējās organizācijas un ļaujat viņiem atkal šo tagad ar naidu runām piepildīt, tas ir tiešām bēdīgi. Bet šajos statūtos ir rakstīts, jā, ka latviešu biedrības biedrs, kurš pieņem, viņiem ir jābūt uz dēļa pirms tam, nevis kaut kādā pilsapulcē, uzreiz bēķi, svešas cilvēki saskrien, un viņus uzreiz visus ievēl, un viņi pilnīgi iztaisa apvērsumu. Tāpēc mums visu nodok visu laiku. Katrā pilsapulcē atnāk čekisti apmaksāti, un visu nodok, ko mēs uzceļām. Un tas tā notiek nepārtraukt. No kļūdām jāmāk. Mums ir jāpieņem biedri, iepriekš. Mums ir jāzina, kas viņi ir, ja viņi balso par mūsu vadību. Un es izstrādāšu šo metodiku un dāsni jums sūtīšu, ja? Un de facto jūs redzēt uz uzņēmumu reģistru, ja?
Uzņēmu reģistrs pilnā tieši tā pat kā es, un joprojām valde nav tā, kura te sēž priekšā un sabojā vēl vienu projektu, ja? Un Latviešu tautu nosaukt par svarīgi. Latviešu tautu. No šitādiem naidīgiem teicieniem. Nu, bet absurds, ko tu runā, draugs, mīļais. Draudzē. Kā nedzīvo Latvijā, tu dzīvo absurds mēnesi. Es dzīvo Latvijā, un man ir latviska viensēta. Un viņā ir reģistrēta šī biedrība. Reģistrēta. Ja? Un es pierunāju drūmi atjaunot šo pasākumu. Ja? Es viņu divus gadus lūdzu, lai viņš atjauno latviešu biedrību. Tāpēc, ka es zinu, man ir metodika, kā sakārtot. Bet līdz ar to, ka jūs cilvēki joprojām darat visu tās pašas vecās jūs, tā, tad vienmēr darījuši. Tur jāsim pieteikšanās pārtībā, tad es kā trešās. Bet citā jau tiešām būs teksta, kurā pilnīgi vecas cilvēki tikai varēs uzstāt. Ļoti labi zinu.